restorānā. Anglijā Trinity krēms, Spānijā kataloniešu krēms, Francijā, protams, krēm brulē. Viens no visu laiku slavenākajiem un pieprasītākajiem desertiem pasaulē. Radies apmēram 17. un 18. gadsimtā Francijā. Un katru no šiem valstīm grib teikt, ka viņiem arī šāds krēms ir un pielikt savu vārdu vai nosaukumu klātību. Šoreiz mēs pagatavojām krēm brulē tradicionāli no olu dzeltenumiem, straupas saldā krējuma, austrāļu vaniļas un arī zaļās pistāciju krēma masas, kas mums papildina un varbūt savu improvizācijas pagatavojuši. Tad šī recepte pavisam vienkārši izstāstīšu. Vienam 15 šādām porcijām mums vajadzētu apmēram 1 litru saldu krējumu, apmēram 150 grāmus cukuru, apmēram 14 olu dzeltenums un nedaudz labas vaniļas. Krējumu sildam, olu dzeltenums sakpaļam ar cukuru, pēc tam iejaucam nedaudz siltā pienā, pievienam vaniļu un šī gadījumā arī zaļo pistāciju masu. Pēc tam pats svarīgākais moments, mums ir vajadzīga cepeškrāsna, cepeškrāsnas paplāte ar nedaudz ūdeni, apmēram centimetru divu daudzumu, vai arī kā es to daru, ņemu daudz papīra salvetes un mitrinu ar ūdeni, lai mums apakšā neveidotos nepiecaptos, tātad neveidotos kaut kas līdzīgs omletai. Tas viss noslēpums, un tātad apmēram 20 minūšu laikā, ja 100, maksimāli 105 grādiem, mēs šādu brulē arī pagatavosim. Mēs tam atdesēsim, pārkaisīsim ar brūnu cukuru un veidosim karameli. Ir restorāni, kas deserti pasniedz ar liesmām, degošajiem šķidrumiem, alkoholu, bet, manuprāt, tas varbūt šo te recepti kaut kur tas pamatvērtības un garša, kas sākotnē brulē, redzu, ka nojās. Tikra pilī mēs ar vīndari, vīndzini mūsu pils somalieru, vairākas reizes esam mēģinājuši kaut ko jaunu atrast, kas varētu kombinācijā būt ideāls pie krēm brulē, bet nekas labāks kā tradicionāls vērtības, kā franču desertvīnas sotens, nekad nav vēl atrasts. Iesaku arī to jums, noteikti pamēģināt. Iesaku vai nāc uz restorānu un nobaudīt šo desertu, lai nebaidīties un neuztraukties un mēģināt mājās to pagatavot. Tas nemaz nav tik sarežģīti, kā par to visu leģendas. Uz tikšanos nākošajā kulināro labirintu pasākumā, lai jums jauka nedēļa. Čau!